tāda apkalpošana. Tu saki? Labi, ka Covidu pārdzīvojam! Teātra studijas saime no Lielbritānijas uzvedus izrādi pēc Vizmas Belševicas grāmatas tās dullās Paulīnas dēļ. Leģendārais sauciens Tu saki neskaitāmas reizes izpelnījās skatītāju aplausus, smieklus un atzinību. 100%. Es arī esmu tāda. Jāsaka, ļoti atraktīva, ļoti astas idejas ienāk prātā, izdomāju, skrienu, eju, daru. Dullās Paulīnas dēļ ir zināma klasika par divām pavecām māsām, kas kāzas nav piedzīvojušas un nospriež, ka tad vismaz bērēm jābūt lepnām. Man gan mazbērni jau tie ir, jā, seši. Jā. Un uzturam jaunību savā būtībā. Teātris arī, vai ne, palīdz jā, to? Jā, kur jauniet, tur man arī gribētu būt. Nevar jau izraut saknes no Latvijas. Mēs esam uzauguši, piedzimuši Latvijā. Nu, kā mēs varam to visu izmest? Nē, tātad kaut kāda kultūra mums ir līdzatnākusi, un mēs viņu izmantojam un rādam citiem. Pašlaik esam aizkulisēs, un kā īstā teātrī arī šeit ir grimmētava, un šeit aktrises pārģērbjas, lai iejustos savās lomās, kuras vēlāk dosies tur spēlēt uz skatuves. Šeit par raganām pārtop aktrises no Īrijas. Es tēlošu mazu raganiņu. Es dzīvošu mežā viena pati, ar krauklīti savu. Aizgāju uz deju, kur tikai lielās raganas drīkst piedalīties. Un kur ir vispār tavs lota? Āreče! Tā ir tavs lota. Man ir slota. Jā. Daniela pirms gada saņēmusi labākās aktrises nomināciju. Piedzimu Īrijā, bet vecāki piedzima Latvijā un nu, iemācījos latviešu valodu no viņiem un draugiem. Stāsts ir par jaunu raganiņu, kuru pieķer dodamies uz lielo raganu saietu, bet viņa ir pārāk jauna. Par sodu mazajai raganiņai lielās raganas atņem slotu. Vienu no lielajām raganām spēlē Danielas vecmāmiņa. Mums pašiem ir prieks, un cilvēkiem arī apkārt ir liels prieks par to, ko mēs daram. Jo šogad skanēja tā, ka vai es esmu teātrī, un cilvēki bija priecīgi. Un tās emocijas ir neaprakstāmas. Bija labas beigas, un man visvairāk patika tās beigas ar raganiņu. Svētdienas vakarā amatieru teātru svētki noslēgušies, un dalībnieki jau gaida nākamos. Tas ir nevis vienkārši festivāls, tas ir liels svētki, gan redzēt, gan sevi parādīt, un citiem apskatīties, satikties, parunāt, pakritizēt, paslavēt un tā tālāk. Vitāns Stratolovs Peršavicis, Latvijas televīzija no Stokholmas, Zviedrijā.